Re! Viss ēters ir te! Pandēmijas laikā ierobežojumi iespaidu uz jauniešiem atstās vēl ilgi, tā dzīst psihologi. Bērniem svarīgi katrā vecuma grupā attīstīt konkrētas prasmes, taču daļai iztrūkuši divi gadi saziņā ar vienaudžiem vissvarīgākajā vecuma posmā. Kādas sekas tas var atstāt un kā to labot, stāsta Dāvids Freidenfelds. Katrā cilvēkā ir psiholoģiskās noturības trauciņš. Ja tas palicis tukšāks, grūtāk paliek mācīties, nodarboties ar hobijiem un parādās trauksmes vai depresijas pazīmes, stāsta psihoterapeits Nils Saks-Konstantīnos. Šo iekšējo trauciņu gan var piepildīt. Komunikācija ar vienaudžiem ir iztrūkusi, un tas ir ļoti svarīgi, tāpēc ka šobrīd mēs varbūt varam domāt, viss ir atgriezies ierastajās sliedēs un it kā tam vairs nepievērst uzmanību. Bet bērniem ir tā, ka viņiem ir tā, to, ko sauc par attīstības logiem. Un ja viņš tajā laikā, kad tas ir paredzēts, nedraudzējās, tad viņam tās prasmes arī īsti neizveidojās. Daudz jauniešu, daudz ģimenes stāsta par to. Mūsu bērni it kā šķietam, viņus nekas vairs neinteresē. Vai viņiem nav it kā tāda plāna dzīvē. Nu, tas arī ir saistīts ar šo, jo bērni ilgu laiku ir pavadījuši diezgan noslēgti. Viņi vienīgie iedvesmu savoti ir internetā, kas vienmēr tikai super pozitīvi. Arī pētījumu to apliecinot, Maira Dzene, sociāli-emocionālo prasmu trenere, uzsver, ka vasaras nometnes ir lieliski iespēja uzlabot jauniešu saskarsmes spējas. Viņa pati ir arī līdzautore pusaudžiem vērstai nometnē. Viņa norāda, ka jauniešiem fiziskas aktivitātes ir būtiskākas nekā varētu šķist. Tāds atbalsts šajā brīdī, es domāju, viņš būtu nepieciešams arī vecākiem, protams, bet pusaudžiem šis ir tāds kritiskais attīstības posms un vajag pieskatīt, lai tiem jauniešiem ikdienā ir fiziskā aktivitāte. Tas ir kaut kāds iespējas atrast to savu aizraušanos un interesi. Projektos iesaistījies arī komiķis Jānis Skutels. Pavadot vairāk laika kopā ar ekspertiem, esot atklājis gluži vai jaunu pasauli par pusaudžu psihi. Viņš atklāja, ka arī paša meita izjūt pandēmijas sekas. Man pilnīgi viss ir jauns. Tajā brīdī, kad sāk noskaidroties, ka ir lietas, ko jaunieši apgūst konkrētā vecumā, un ja viņi tajā vecumā to nav apgūvuši, tad viņiem būs tas sarežģīti pēc tam. Un tas nenozīmē, ka viņi to vairs nekad neapgūst, bet ka tās būs problēmas. Un, tas viss ir ļoti, ļoti saistoši un amizanti klausīties, un ļoti žēl, ka tās nav zināšanas, ar kurām mēs tā kā ar alfabētu operējam. Eksperti norāda, ka, lai sasniegtu visus jauniešus, ceļš pie viņiem ir caur skolām. Tāpēc aicina arī tām censties pēc iespējas vairāk domāt par bērna iekšējo psiholoģisko noturības trauku. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.